Vangaži kā apdzīvota vieta zināma jau kopš pagājušā gadsimta 50. Gadiem, bet pilsētas tiesības tai piešķirtas tūlīt pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas 1991. Gada 14. Novembrī. Līdz ar administratīvi teritoriālo reformu Vangaži iekļāvās Inčukalna novadā, un lai arī cilvēku apziņā Inčukalns un Vangaži vēl nav pilnīgi vienoti, pilsēta aug un attīstās. Tā attīstība ir tāda visai pakāpeniska. Varbūt līdz 2000. Gadam tā lieta gāja lēnāk, bet pēc 2000. Gada un tīpaši pēc 2004. Gada, kad iestājāmies Eiropas Savienībā, parādījās šāda tāda naudiņa. Jā, un mēs vispār esam paveikuši diezgan daudz. Mēs esam uzsākuši pilsētvides sakārtošanu. Un katru gadu kaut ko darām. Sešķi pirmajos gados pēc reformos, jā, ir kā viens otru negribēja tā kā pieņemt. Mēs sakām, mēs pilsēm, mēs esam novads, bet šī brīdi jau par šo laiku mēs... Mūsu pienākums ir darīt tā, lai viņš attiestas vienmērīgi un lai nedalās. Starp tiem cilvēkiem, kas ir uzņēmē darbībā, tas kadreiz cilvēks nodarbojas ar savu lietu, ar savu biznesu un attīsta savu to ražošanu vai pakalpojumu sfēru. Bet ikdienā cilvēkiem jāvar kaut kur kaut kas zemapziņā ir un viņi saka, ot, mēs šeit varam tā. Un otrajā pusē mēs sakam, varam tā, bet tas viens otru pilnveido saliekot kopā novadam, tas tikai labi. Vangažu dzimšanas diena tika svinēta vairākas dienas un gana vērienīgi. Vangažniekus priecēja vietējo pašdarbības kolektīvu pilsētas jubilejai veltīts svētku koncerts Tādi mēs esam, kā arī ugunsdeju šovs un svētku uguņošana. Bet pašā dzimšanas dienas vakarā, spītējot lietainajam laikam, vairāki simti vangažnieku devās svētku gājienā, kas noslēdzās laukumā pie pilsētas kultūras nama. Tur izskanēja īpaši vangažiem veltīts sveiciens un tika suminēts arī šī apsveikuma autors. Rakstot eseju, mums nebija paziņots, ka tas būs kādam konkursam vai tamlīdzīgi, tāpēc es rakstīju no sevis un tas, ko es arī patiesībā redzu un ikdienā, ar ko es saskaros. Es tikai tagad klausoties, es vēlreiz atcerējos visu, kā es biju rakstījis, kā es biju domājis, ko es tieši ar katru rinkopu biju mēģinājis pateikt. Svētku noslēgumā, kā tas dzimšanas dienā pieklājas, tika griezta un dalīta svētku torte, kā arī sanākušie palaida gaisā desmitiem baloniņa un laternu ar sveicieniem un laba vēlējumiem pilsētai tās jubilejā.